Britu mākslinieks un aktīvists Džons Džordans spēja vienot tūkstošiem ļaužu, lai miermīlīgās protesta akcijās cīnītos pret ogliskābās gāzes izmešu palielināšanos. Jau 90. Gados viņa drosme lekt tieši virsū buldozeram vainagojusies ar to, ka nav izbūvēti viņaprāt vairāki simti lieku ceļu Lielbritānijā. Mākslinieks šobrīd viesojas Rīgā, lai demonstrētu autobiogrāfisku izrādi par aktīvistu paveikto un sniegtu meistardarbnīcas mākslas aktīvismā ieinteresētajiem. Turklāt viņš ir arī burvistriku meistars, mūsu kolēģi Madara Rudzīti, viņš sadalīja trīs vienādās daļās. Rīkojot miermīlīgu protestu akciju cīņā pret CO2 izmešu palielināšanos 2000. Gadā Džons Džordans panāca Hītrovas lidostas paplašināšanas apturēšanu. Tās dalībnieki lidostas paplašināmajā teritorijā iekārtojās kā uz dzīvi, bet naktī iekļuva jau esošajā lidlaukā, izkala caurumus asfaltā un sastādīja tur kokus. 140 aktīvistus arestēja, pret vairākiem ierosinātas krimināllietas toties Hītrovas lidostu nepaplašināja. Šis ir tikai viens no Džona Džordana un viņam līdzīgi domājošo sociālo aktīvismu piedzīvojumiem. Es esmu arestēts 4 vai 5 reizes, bet man ir draugi, kas aiz arestējumu nonākuši pat 14-15 reižu. Mums gan ir paveicies, ka līdz šim biežāk darbojamies Anglijā vai Francijā. Tur par savām aktivitātēm cietumā varam nonākt uz pāris dienām vai dažām nedēļām. Citādāk, ja mēs to darītu, piemēram, Krievijā vai Sīrijā, mums klātos plānāk. Kad gan pirms pāris mēnešiem Francijā 21 gadu vecu aktīvistu policisti nošāva. Nešaubīgi ticēt, ka izdosies izmainīt īstenību, ir aktīvistu moto. Viņu aktivitātes ir dramaturģiski pārdomātas, demonstrācijas Džona prāt ir novecojusi protesta forma. Plakātiem un ļaužu klaigām vairs neesot nekādas ietekmes uz politiku un politiķiem. Mēs paturām prātā, ka vairāk riskējam, ja paliekam malā, rokas klēpī salikuši. Šī apziņa mūs motivē neļauties, ka bailes no varas mūs paralizē. Pārvarēt šīs bailes palīdz darbošanās kopā. Apziņa, ja kas, tavi draugs tieksies tev palīgā. Džordans un viņa drosmīgā partnere Rīgā Ģertrūdes ielas teātrī uzstājas ar viesizrādi, mēs nekad agrāk te neesam bijuši. Tā ir autobiogrāfisks uzvedums lekcija, kurā Džons dalās paša radītā un jau teju 30 gadus ilgajā mākslinieciskā aktīvismu pieredzē. Ar šo cilvēku sadalīšanas triku Džons grib parādīt, ka parasti sociālos aktīvistus iedala vairākās grupās – liberāļos, radikāļos, tādi, kurus sistēma mēģina izmainīt no iekšpuses vai no ārpuses, kā arī agresīvajos vai miermīlīgajos. Taču viņaprāt, vislabāk aktīvistiem savus mērķus izdotos sasniegt, ja viņi darbotos kopā. Madara Rudzīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.